Ar spēku un ar viltu. Tā agresors Krievija kopš kara sākuma no Ukrainas izzog bērnus. Saskaņā ar oficiālajiem datiem uz Krieviju ir izvesti vismaz 20 tūkstoši Ukrainas bērnu. Ar organizāciju un brīvprātīgo palīdzību vairākus simtus ir izdevies atvest atpakaļ, bet joprojām tūkstošiem bērnu ir agresora zemē bez cerībām atgriezties mājās. Latvijas televīzijas ziņdienesta filmas svešā šupuļdziesmā raculiecinieku pieredze stāstiem vēsta par vienu no lielākajiem Krievijas pastrādātiem kara noziegumiem. Šīs filmas autori ir mūsu kolēģi Dāci Koklīna Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Un šajā rītā Ina pievienojas pie mums studijā. Labrīt. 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 Jā, nu, diemžēl karš Ukrainā ilgst jau gandrīz gadu un 10 mēnešus. To mēs labi apzināmies un visu šo laiku arī tu esi bijis klāt tur notikuma epicentrā un arī vēstījusi par aktuālo frontē. Kā tu teiktu, kādēļ ir svarīgi tiešām tā nepagurstoši būt un stāstīt nu, arī par šo tēmu Ukrainas kontekstā? Jā, nu, Ukrainas situācija ir arī mūsu drošības jautājums, protams, jo mēs zinām, ka agresors Krievija ir mūsu kaimiņš, un Ukrainas uzvaru arī izšķirs būtībā mūsu drošības nākotni. Un, kā jau jūs minējāt, bērnu nolaupīšana tiešām ar viltu, ar ļoti dažādām metodēm, ar radiniekiem, kas ir pārputinoti vai ar spēku, tiešām ir Krievijas viens no lielajiem kara noziegumiem, par ko arī ir izdots arestu ordens pret Putinu un Krievijas bērnu ombudu, kuru ir būtībā šobrīd oficiāli kara noziedznieki tieši par šo pastrādāto kara noziegumu. Pastāst, lūdzu, kā vispār top šāda veida filma? Pirmkārt, es domāju, emocionāli tev pašai. Otrakārt arī, cik viegli vai grūti ir atrast cilvēks, kuri par to stāstīs. Daudziem, es pieļauju, ir sirds pilna un gribas izkratīt sirdi. Par daudziem iespējams mēs neko nemaz nezinām. Jā, tieši tā arī ir šo stāstus tātad savākt. Nav vienkārši mēs pie šīs filmas strādājam jau ilgi, kopš vasaras, kad sākām filmēt pirmos bērnus. Un man jāteic, ka ne visi grib runāt, un tam ir iemesls. Ļoti daudz vecāku bērni joprojām ir Krievijā, un viņi vienkārši baidās, ka nu, runājot ar medijiem kaut kādā veidā, tie cilvēki, kuri ir Krievijā, vai nu viņus bērnus adaptējuši, vai vēl ir iespējams viņus atgūt, pēkšņi var kļūt pavisam ļauni, un šī atgriešanas iespēja var pilnībā tikt zaudēt. Līdz ar to vecāki ir ļoti uzmanīgi, bet tos, ko mēs atradām, tie labprāt ar mums runāja. Bērni bija ļoti dažādās Ukrainas pilsētās, mēs faktiski izbraucām visu Ukrainu, sākot no vasaras līdz pat ziemai. Un šie stāsti tiešām bija ļoti dažādi, dažādi šie nozagšanas un nolaupīšanas aizlināšanas veidi. Bija bērni, kuri joprojām dzīvo ļoti tuvu Krievijas robežai, kur regulāri ir apšaudes un joprojām arī atgriezušies mājās katru dienu cieš. Un mums ļoti palīdzēja arī mūsu Ukrāņu kolēģis Maksīns Peņko, kurš arī ir piedalījies filmēšanā, un viņš arī palīdzēja meklēt šo stāstu arī Save Ukraine organizācija. Īsāk sakot, pie katras šis ceļš bija citādāks, bet katram arī runāt ar mums bija citādāk. Daži vecāki un bērni labprāt, un citiem bija ļoti grūti, un es atzīšos, ka man kā žurnālistai arī ir vieglāk laikam intervēt valstu premjerministrus un prezidentus nekā bērnus, kuri ir tik ļoti cietuši, jo tur jābūt ļoti uzmanīgam. Tur nedrīkst pārkāpt robežu, kad var ļoti jau šo mazo cietušo dvēselīti vēl vairāk ievainot. Nu jā, jo tas ir brīdis, kad tas stāsts atnāk pie tevis vai pie operatora, un tad jau tev arī ir uzreiz ir jānoreaģē, vai ne, uz to. Jā, jā, tur jāspēj būt Nu, var sakot, arī tā vide ir sarežģīta, kādā mēs ejam ar šo vispār ierašanos pie bērna mājās, un viņš jau tik daudz ir pārdzīvojis, un mums jāspēj viņus sadraudzēties un būt mīļiem. Tajā pašā laikā arī uzdot sāpīgs jautājums, piemēram, kā tu atceries to brīdi, kad tevi izšķīra no mammas. Vai tu vari atbildēt uz jautājumu, kas ir tas, kā mēs kā valsts iedzīvotāji, nu šajā stāstā, kā mēs kā valsts varam palīdzēt šajā aspektā, šajā procesā vispār? Tas ir ļoti svarīgs jautājums, Sigurd, jo patiesībā mēs varam darīt ļoti daudz, un tas ir tas, ko arī kāpēc Ukraina ļauj žurnālistiem šo tēmu celt, lai cik smaga un delikāta tā būtu arī viņiem pašiem, jo mēs varam kā Eiropas Savienības, kā NATO dalībvalsts un arī valsts, kas ir ANO un daudzās starptautiskās institūcijās celt šo jautājumu starptautiski.
politisku. Man liekas, arī Latvijas tas uzdevums ir par šo tēmu daudz runāt. Mēs arī to darām. Mums arī ir, cik man zināms, plānots arī konferences pie mums pašiem par šo tēmu. Vienkārši stāstīt pasaulē, jo pirmkārt to nedrīkst pieļaut, ka, tev, ka šo jautājumu aizmirš šo situāciju, jo bērni tiešām vēl ir Krievijā. Un nemitīgi par to atgādinot arī saprast, kādu ļaunumu šis agresors var nest mums, jo reāli mēs esam NATO dalībvalsts, bet šī agresija mums ir ļoti tuvu. Līdz ar to tas ir viens veids, kā Krievija darbojās. Jā, un šo stāstu, protams, arī turpina stāstīt Latvijas televīzijas ziņdienesta komanda, arī tu, Gins Amoliņš, operātoru, un piebildīsim, jā, 17. decembrī, 2021.05. LTV1 pirmizrāde šai dokumentālajai filmai svešā šūpuļdziesma. Filmas veidotāja, kā minējām, Daci Koklīna, Strazdiņa, Ingus Graudiņš. Liels paldies par paveikto darbu, jau sakām šajā rītā, un šos stāstus iepazīsim noteikti daudz tuvāk šos vēdien. Paldies! Ina, liels paldies tev, paldies komandai! Mums, kolēģi.